Ko es zooms neķerās? Tā viens viedri paņēma, bet nav. Ah, autofokus. Nē, divi. Nav autofokus, nestrādā. Viss ir miglā tīts. Nu, tā jau ir. Ar tiem smart tālruņiem. Tuvojamies centrālajai stacijai. Transportāžu. Pārgājām kanālu tiltiņam. Jā. Dosimies. Un līdz vilcienam ir tieši cik minūtes? Nu, nedaudz vēl ir palicis. Mēs pat esam nopirkt biļetes, es ļoti uztraucos. Mums ir vēl, jā, 7 minūtes. 7 minūtes, tur augšā, kur viesnī, jā, tur ir, var redzēt. Vai kur herbe arī, hot chicks. Hot chicks nav pilnā sastāvā. Jā, mums tā metek, mums vēlbūt. Viņas pazuda viena hot chicks nebūtībā. Eiropā. Ieņem Eiropas... Mēs par viņu šodien. Mēs neesam vientuļi. Mūsu ceļojumā mums ir muzikālais paudījums.